Esam Veigbordu komanda 10-80. Veigbords ir dinamisks un emocijām bagāts sporta veids, kas mūs tik vienu spēja aizraukt. Vasarā ikdienu mēs regulāri trenējamies uz ūdeni veikojot, lai spētu sasniegt augstus sportiskos rezultātus. Kad pienāk rudens, ar skumjām atvedamies no aktīvās braukšanas pa ūdeni, bet nekas jau nav beidzies. Veigbords, tas nenozīmē tikai treniņus uz ūdeni, lai sevi varētu dēvēt par veigbordistu, papildus jātrenē ir spēks un izturība. Ziemā mēs īpaši tam pievēršam uzmanību, tāpēc dodamies uz vingrošanas olimpisko centru. Pateicoties treniņiem vingrošanas olimpiskajā centrā, mums ir iespēja ne tikai trenēt spēku un izturību, bet arī apgūt jaunas veigbordu elementus. Starp citu daudz vieglākā veidā, tāpēc negaidi vasaru un pievienojies komandai 10-80 jau tad, lai nākamo sezonu uzsāktu ar daudz lielākiem sasniegumiem. Runājot par vingrošanas olimpisko centru, tā ne tikai ir lieliska vieta, kur trenēties veikportistiem, bet ir viena, kurš vēlas uzturēt sev labā fiziskā formā. Vingrošanas olimpiskajā centrā ir speciāls nodarbības bērniem, parkūru nodarbības, vispār attīstošā vingrošana jauniešiem un pieaugušajiem, un ekstrēmo sporta veidu pārstāvjiem tā ir vieta, kur apgūt sarežģītus trikus. Vienvārds sakot, tā ir īstā vieta tev. Tiekamies vingrošanas olimpiskajā centrā.